Mihails Karstens, SIA Universāls LTD direktors. Man jau 30 gadi atpakaļ RAFA bijušie darbinieki, inženiertehniskie darbinieki, strādnieki, izveidoja uzņēmumu Universāls, kas ir jau 30 gadi tirgū. Un jāsaka, ka noturēties tirgū noteikti jāsaka paldies uzņēmumu vadītājiem, Mihailam, jo tas nebija viegls pasākums. Tais pašā laikā konkurenti viņam ir gan Lietuvā, gan Igaunijā, bet nu, viņa uzņēmums katru brīdi iet uz priekšu ar jaunām inovācijām. Pašlaik viņi ražo arī elektriskos mikroautobusus, kas ir vienīgi ražotāji Latvijā. Šādai tehnikai ir paplašinājuši savu ražošanu, uzbūvējuši jaunu korpusu, kur notiek montāža. Un attiecībā par viņu piedalīšanos grantā komisijai bija ļoti interesanti vērtēt šo viņa priekšlikumu, jo grib certificēt ātrās palīdzības mašīnas, kuras varētu ražot šeit pat Universālā. Tas ir atkal nākošais jauninājums, kas parādīsies iespējams mūsu tirgu. Ātrās palīdzības mašīnas pēc savas būtības Jelgavā nekad nav ražotas. Tas ir pilnīgi jauns produkts, kas ienāks ar domes atbalstu Baltijas un varbūt ne tikai Baltijas tirgu. Augstāko apbalvojumu, goda zīme, saņem Mihails Karstens par ieguldījumu tautsaimniecībā un uzņēmējdarbībā Jelgavā. Sanačāli mēs dēlāli для RAFA detaļi, то есть бампера пластиковые, сиденья мы производили. Но потом в свое время, когда RAF уже перестал функционировать, мы стали перепрофилироваться. Перепрофилировались на импортные изделия, машины. Ну, первое изделие у нас, которое большой заказ мы получили, это полицейские машины на базе Форда. Тоже конкуренция была. И полиция у нас заказала отличную партию полицейских машин. С того момента можно считать, и мы начали развиваться, получили немного денег, и пошло. Основные наши заказчики – это, естественно, скандинавские страны, это Финляндия, Швеция, Норвегия сейчас пошла, Эстония заказывает у нас машины, ну и Голландия. И сейчас, в последнее время, мы начали на Австрию производить и на Германию машины. То есть, в принципе, 80% нашей всей продукции уходило на экспорт. И до сих пор уходит вот на экспорт.